Kādiem nosacījumiem, cik tādi ir, kādi kritēriji tiek piemēroti un tā tālāk. Un tajā brīdī, kad jau cilvēks ir nonācis Latvijā un saņēmis uzturēšanās atļauju, tad sākās integrācijas politika, kas ir viens no posmiem, kas neizslēdz šo migrācijas politiku, bet ar šo migrācijas politiku, jāsaka, kultūras ministrija patiešām nenodarbojās. Mēs nodarbojamies ar... Un viņi arī tā piespējot, kā viņi atklās gan darbu, gan iemācās valodu, gan izklāt kultūru. Es domāju, ka jums nav iebildumi, ka man kolēģis tad izstāstīs, kas man tiek. Acīm redzot, viena no problēmām, ko mēs te konstatējam, tas, ka sabiedrībā nav pietiekoša informācija par to, ka bēgļu jautājums tiek risināts. Es domāju, ka šīs jautājums noteikti ir adresējums darba grupā, ko var iešliet ministrija. Un šeit tas ir viena no lietām, ko mēs arī no savas puses kā darba grupas viens no pārstāvjiem izsvērsim. Un mēs jums vienkārši varētu prātīt, cik tālu darba grupa strādā, kas ir tieši tie jautājumi, kas būs kultūras ministrijas pārziņā, jo vēl viena lieta, kas ir jāuzsver, gan migrācijas politika, gan integrācijas politika ir horizontāla politika. Tas nozīmē, ka vairākas nozaru ministrijas institūcijas atbild kaut kādu noteiktu jautājumu risināšanu. Par mājokļu jautājumu atbild viena institūcija, par valodu apmācīt citu. Kultūras atkal kā citi ir ļoti daudz dažādi jautājumi. Tas, kad arī drošība atkal kā citi ministrija. Un mūsu kultūras ministrijas pārziņā tad vēlreiz atkārtoja valodas jautājumi un metodiskais materiāls, kas ievada beigas jautājumā par to, kas ir Latvija,
kas ir Latvijas kultūra, vēsture un tā tālāk. Tāpat tās mēs arī sniedzam atbalstu nevalstiskajām organizācijām, jau ilgstoši, kas ir mazākuma tautībām strādā. Mums ir arī trešo valstu pilsoņu konsultīvā padome, kurā mēs arī uz galda liekam dažādas problēmas un mēģinām saprast, vai kaut kādas nepārādāmas lietas, kuras ir jārisina tā tālāk. Tā kā arī konsultīva institūcija mums ir izveidota, iegadījumā ir kaut kādā veidā mūsu kompetences jautājumi saskāršies ar šķēršļiem. Bet jums nav iebildumu, ka viena no lietām, ko mēs šobrīd varam izdarīt, mēs varam parādīt tās lietas, kuras šobrīd notiek, un par ko tās mēs varam turpināt šo sarunu. Un viena mansāca Anita Klenda, ka mums strādāja kultūras ministrijas sabiedrības integrācijas departamentā, tāda tieši atbildīgā par integrācijas politikas īstenošanu. Pirms es sāku prezentācijas, gribētu atgādināt vēl tādu lietu, ka kultūras ministrija strādā ar integrācijas politikas jautājumiem atbilstoši valstī apstiprinātām pamatnostādnēm. Un pamatnostādnēs ir trīs galvenās daļas pilsoniskās sabiedrības attīstība, nacionālā identitāte, kas ir valoda un kultūra tāpa, un saliedēt sociālā atmiņa. Tātad šīs trīs galvenās lielās lietas ir kultūras ministrijas atbildība. Un es mēģināju iezīmēt kultūras ministrijas lomu patvērumu meklētāju uzņemšanā, jo tajā brīdī, kad šie cilvēki ieradīsies Latvijā, viņi visi būs patvērumu meklētāji. Un tikai Latvijā tiks noteikts, vai viņiem tiek piešķirts bēgļu status vai tā saucamais alternatīvais status. Un es tēmā jūs redzat, ka šis ceļš sākas ar uzņemšanu un status piešķiršanu. Skēmā ir iezīmēts atbildīgās ministrijas atbilstoši tām krāsām, kas šobrīd ir apstiprināts katrai ministrijai, un diezgan labi jūs varat redzēt, cik daudz ir iesaistītās puses. Tātad uzņemšana un statusa piešķiršana ir iekšlietu ministrijas atbildība, un tur sākās viss šis ceļš patvērumu meklētāju ceļš Latvijā. Valsts šobrīd ir uzņēmusies atbildību par patvērumu meklētāju uzņemšanu pilnā mērā un ir izveidot augsta līmeņa darba grupu, kur arī visas šīs ministrijas piedalās. Un kultūras ministrija ir tikai viens no šiem posmiem, kas piedalīsies procesā un nodrošinās to, lai šie cilvēki varētu iekļauties. Tātad šis ceļš no uzņemšanas līdz pilnvērtīgai līdzdalībai sabiedrības dzīvē ir saistīts gan ar nodarbinātību, gan ar mājokļu jautājumu, gan ar veselības jautājumiem un izglītības jautājumiem. Tāpat ne mazāk svarīgi ir šo cilvēku iedzīvošanās konkrētā kopienā, tātad pašvaldībā, un te piedalās vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrija. Nenoliedzami, ka valoda un izpratne par to zemi, kur šie cilvēki ir ieradušies, ir viens no pamata elementiem, kas palīdz saprasties gan ar institūcijām, gan ar vietējo sabiedrību. Un kā jūs redzat, šī sarkanā krāsa ir valodas un integrācijas programmas, par kurām ir atbildīga kultūras ministrija. Un valodas un integrācijas programmas nozīmē ne tikai to, ka šie cilvēki klasē mācās valodu, vai klasē apgūst to, kas ir Latvijas kultūra vai vēsture, tradīcijas un institūcijas. Bet programmas nozīmē to, ka šajā procesā iesaistās arī Latvijas sabiedrība, iesaistās nevalstiskās organizācijas, brīvprātīgie visi tie mehānismi, ko mēs esam attīstījuši, strādājot ar pilsoniskās sabiedrības attīstību. Un tā praksa un pieredze mums ir no iepriekšējā perioda. Tātad, ko darīs kultūras ministrija? Kā mēs to nodrošināsim no savas puses, izvērtējot mūsu resursus un arī mūsu kompetenci? Mēs organizēsim šos integrācijas un valodas kursu programmas, protams, sadarbībā ar Izglītības un zinātnes ministriju, kuru pārziņā ir tāda iestāde kā Latviešu valodas aģentūra, kur, protams, piedara galvenā ekspertīze par Latviešu valodas mācīšanu. Otrkārt, mēs iesaistīsim nevalstiskās organizācijas, gan tās, kurām ir pieredze darbā ar imigrantiem. Apmēram 7 gadu garumā mēs kopā strādājam jau pie šiem jautājumiem, gan tās organizācijas, kas aktīvi strādā reģionos. Nu jau
Trešo gadu mums strādās reģionālie koordinātori un viņi sadarbojas ļoti cieši ar kopienu organizācijām, kas ir gatavs iesaistīties arī procesos un palīdzēt šiem cilvēkiem iedzīvoties kādā konkrētā pašvaldībā. Tātad par kultūras ministrijas pieredzi mazliet jau teicu. Mēs esam strādājuši 7 gadus ar... Kultūras ministrija gan nav 7 gadus, kultūras ministrija pārņēma šo no tieslietu ministrijas, bet vienalga kultūras ministrija ir pieredze darbā ar Eiropas integrācijas fondu un šīs atgūtās prakses ir nozīmīgs resurss, tātad šo patvērumu meklētāju uzņemšanā. Kultūras ministrija ir izvērtās arī konsultatīvo mehānismu, kurā darbojās kas atbildīgs par imigrāciju integrāciju un arī devalstiskās organizācijas. Treškārt, šogad Kultūras ministrija iesaistījās apvienoto nāciju organizācijas augstā komisāra bēgļu jautājumos biroja pētījumā un ir apzināts pilnīgi visas jomas, dzīves jomas un tajās nepieciešamie uzlabojumi. Mēs piedalījāmies divas dienas ļoti ciešā kontaktā intervijās ar pašiem bēgļiem, kur šīs fokusa grupas bija sastādītas gan no pieaugušiem cilvēkiem, gan no bērniem un jauniešiem. Tā kā tie dzīves jautājumi, ar kādiem šie cilvēki ir saskārušies Latvijā un ar viņu pieredzēm, mēs esam pazīstami. Tātad, kāda ir kultūras ministrijas resursi šobrīd? Mūsu rīcībā ir izstrādātas dažāda līmeņa valodas apmācības programmas. Saskaņā ar Eiropas valodas vadlīnijām ir izstrādāta valodas līmeņa apraksti, lai varētu identificēt, cik daudz cilvēks ir apgūvis. Ir izstrādātas vairākas integrācijas kursu programmas, kurās ir ietverts gan ievads Latvijas kultūrā, vēsturē, tradīcijās, institūcijās un citas svarīgi jautājumi. Ir izstrādāts kultūra dažādības pārzināšanas programmas, un šīs programmas ir aprabētas, un tās ir bijušas ļoti pieprasītas. Tajās ir mācījušies gan žurnālisti, gan mediķi, gan sociālie darbinieki, un tātad šie speciālisti jau strādā konkrētās institūcijās. Ir izveidots stabils sadarbības partneru tīkls, kas strādā ar imigrantu integrācijas jautājumiem. Mums apmēram vismaz kādas 15 organizācijas ir bijušas apritē, kas labi pazīst to, ko nozīmē palīdzēt cilvēkam iekļauties pilnīgi jaunā dzīvē. Papildus tam ir izstrādāt dažādi informatīvie materiāli, tā skaitā interneta resursi. Tātad. Kas šobrīd mums vēl ir jāizdara un kas ir procesā? Pirmkārt, mums ir jāpārskata šīs valodas apmācības programmas un jāizvērtē, kuras ir piemērotākās. Šīs sarunas ar Latviešu valodas aģentūru jau ir notikušas un eksperti ir gatavi iesaistīties tajā, lai izvērtētu metodoloģiski, kuras ir piemērotākās cilvēkiem, kas ieceļo Latvijā kā patvērumu meklētāji. Tas pats ir ar integrācijas programmām un atbilstošiem atbalsta mehānismiem. Mēs zinām, ka šī ir īpaša mērķa grupa, kura iespējams, ka nevar iemācīties standartus 20 stundu laikā latviešu valodas. Nozīmē, ka šie latviešu valodas apmācība tiks paredzēta līdz brīdim, kamēr elementārā līmenī viņi šo valodu būs apguvuši. Mūsu plānā ir arī apzināt tās reģionu organizācijas pilnīgi konkrētas kontaktpersonas, kuras ir gatavas sniegt palīdzīgu roku, ja tas ir nepieciešams. Iekšlietu ministrijas vadītajā darba grupā ar citām ministrijām šobrīd jāvienojas par labāko koordinācijas modeli. Šobrīd nav runa par to, ka tā noteikti būs kultūras ministrija, jo, lai kvalitatīvi veiktu šos procesus, ir jāizvērtē resursi, un resursi mūsu rīcībā ir tādi, kā viņi ir.
tad sadarbībā ar iekšlietu ministri ir jāizstrādā arī nosacījumi tam, lai apgūtu nākamā perioda Eiropas finansējumu. Un lielākā daļa darba jau arī šajā jomā ir paveikta. Tas arī īsumā visas, labprāt, atbildēšu jūs jautājumus. Jā. Kas ir darījums, lai izdodot sabiedrību, izskaust naudu, un mēs pārstāvjam uzstāt kā sešos, ar mēs domājam kopumā visu Latvijas iedzīvotāju. Mēs redzam, ka ir tehniski sarakstīts, kā mēs izdzīsim cauri kaut kādai mašīnai, cilvēks, kurš šeit atbrauks. Bet tas, kā mēs, kas tad darīts, lai sabiedrība pieņem šos cilvēkus, kur atbrauc šeit, un viņus arī kopumā iespējot, lai viņi atrastu savu vietu? Nu, es varu pateikt, ka komunikācijai šobrīd ir arī izveidota īpaši grupa valsts kancelējā, un darba grupas komunikācija notiek caur iekšlietu ministriju. Tā ir sākotnējā komunikācija par šiem jautājumiem, bet jums ir pilnīgi taisnība, sabiedrības viedokļi ir jāmaina, bet tie nemainās tik ātri, tas arī ir jāatzīst sabiedrības. Teiksim, doma par kādu jautājumu mainās ilgtermiņā, un tas darbs jau notiek diezgan neredzamā veidā caur šīm pašām nevalstiskām organizācijām. Tāpat kultūras ministrijā iedrīkst ar mediju politiķi, varbūt arī šajā virzienā varētu strādāt katrā ziņā par, lai novērstu naida kurināšanu, tai pašos internetu resursos ir pieņemti. Jūs palīdzēsiet man par likumu? Jā, tātad tas ir krimināls sodāms. Atsevišķas lietas tiek darītas. Nē, ir krimināls sodāms. Jā, tā ir krimināls sodāms. To cilvēki nezinu. Protams, ir izglītības politikas un izglītības satura jautājumi un bāzes, ko manī. Tā doma ir tā. Mēs varam noteikt pasaulu kaudu visādi ierobežojumi Latvijas iedzīvotājiem, kas nenozīmē, ka Latvijas iedzīvotāji pieņems tos cilvēks, kas atbrauks. Mums vēl joprojām ir problēmas integrēt tos cilvēks, kur šeit ir augšu pēc tādām sarēmības savukuma, atras kopēju valodu. Un tagad jūs, kā es saprotu, apgalvojot, ka pusgadu laikā mazāk mēs atradīsim risinājumu tam, ko mēs neesam spējuši 20 gadus. Mēs, kad ir jāsaprot to, ja mēs tagad jau jaucamies integrācijas procesu globālam līdšanējiem integrācijas rezultātiem, tā jāsaprot to, ka integrācijas procesa ir divvirziena procesa, mēs vienvirziena procesa, un ir jāsaprot, ka ir acīm redzot Latvijā zinās vecuma posms cilvēku, kas visdrīzāk nekad nepieņems to realitāti kādā Latvijas šobrīd dzīvo, un šajā jautājumā ir jāsaprot ar jaunu, jāsaprotā ir ar daudziem dažādiem līdzekļiem, ne tikai ar kultūras līdzekļiem. Protams, kultūra ir iedarīgs līdzeklis, filmas, grāmatas, izstādes, kas runā par dažādiem 21. Gadsimta globāliem procesiem, ir viens no veidiem, kā pievērst sabiedrības uzmanību. Un ar kultūras palīdzību var daudz ko ātri risināt, bet jāsaprot to, ka daudzi jautājumi, kas ir saistīti ar vērtībām, ir saistīti ar vērtību izglītību. Un tas ir izglītības arī procesa uzdevums, kādā veidā mēs cilvēku audzinām dzīvot ideju, kas kļūst aizvien kultūras ziņā daudz vērtīgākā. Bet lielā mērā tas ir arī pašapziņas jautājums, jo mums būs stiprāka pašapziņa pašiem un vērtības apziņa par to, kas mēs esam, kāds ir mūsu vērtības, jo mazāk mēs jutīsimies apdraudēti. Un tad pamata jautājums ir jāizdod, kāpēc mēs bieži jūtamies apdraudēti. Kas tam ir pa pamatu. Un te arī ir ļoti daudz, protams, atbildes šajā jautājumā. Es domāju, ka viena atbildēm ir tāda, ka, ja mēs runājam jau konkrēti par grēkļu jautājumu, viena atbildēm ir tāda, ka cilvēki šobrīd neredz ilgspējīgu risinājumu no grēkļu problēmām Eiropā kopumā. Un tas ir acīm redzot viens no pamatiem, ka cilvēki vērtās no šīs problēmas globāli. Bet ties, vai to var atrasināt šeit Latvijā? Jā. Tā, pagaidīsim, tur parunāsies. Jā, aizsargājās. Man jums tāds jautājums, pieņemsim, es šodien gāju garam brīvības gatavē, tā skaitās laikam 399, un tur redzēju veselu rindu ar cilvēkiem, kas stāv pēc bezmaksas zupiņas.
Un līdz ar to man ir tāds jautājums. Ot, pieņemsim, ka jums pēkšņi fantastiskajā veidā izdodas integrēt šos te bēgļus, neskatoties uz to, ka jums neizdevās integrēt krievus, kas šeit jau dzīvo. Līdz ar to man tāds jautājums. Kādu personīgo atbildību jūs nesat gadījumā, ja jūsu iecere cietīs fiasko? Un tie paši bēgļi pēc gada stāvēs tajās pašās rindās pēc bezmaksas zupiņas. Es saprotu, ka jūs pārstāvat citu nometni, ja? Es savu nometni pārstāvu. Es saprotu, es vienkārši nebiju sākumu, es saprotu, ka jūs pārstāvat pretēji. Kādu jūs atbildību mēs pārstāvīgi? Mums uzaicinājumi, mēs veicām pretēji. Es vienkārši apmulis, ka pilnīgi ir. Būtisks jautājums, ja? Jūs runājāt par integrāciju. Atbildība, kāda ir jūsu atbildība? Jo šobrīd mēs visi atbildam ar savu naudu, ko mēs samaksājam, teiksim, pa maizīti, tur 21% vai ne, samaksājam pa degvielu, tur vēl arī akcijas nodokļus vai ne, vienmēr, kad mēs maksājam par jūsu gan labajiem darbiem jāatzīst, gan arī jūsu kļūdām, kas ir vienmēr lielāki nekā jūsu labie darbi. Kāda ir būs jūsu tagadējā atbildība? Ja kura politiķa atbildība ir vēlētā priekšā, un vēlētās ir tas, kas nākamajās vēlēšanās, tad ar savu... Tātad nekāda. Mērā, nu, ja jūs varētu precīzāk šo jautājumu uzdot, kādu jūs nesat atbildību gadījumā, ja bēgļi neintegrēsies, bet stāvēs rindā pēc bezmaksas zupiņas, tāpatās, kā to dara šobrīd Latvijas iedzīvotāji? Nu tā, šī ir atbildība, kas acīm redzētu, kas jādala visā valdītāju kopumā, jo šie te sociālie integrācijas un mājokļu un darbvietas jautājumi savukārt ir izsināmi tām nozara ministrijām, kas konkrēti par to atbild. Kultūras ministrijai mums jāizņemas atbildība par to, ka beigas nezina, kas ir Latvija, kas ir valsts prezidents, kāda ir Latvijas vēsture, ka viņš nemāk uzdot pamat jautājumus kaut kādus, neprot komunicēt un tam līdzīgi. Tā kā, nu, tas, kas visu laiku, ko es biju uzsvērts, es biju sākumā dzirdējāt, integrācija ir horizontāla politika, kur katrai nozarei ir jānes savu atbildība. Kur es drīkstēšu nākt ar to bēgli, kas nezinu, kas ir Latvijas prezidents? Cīdēdzot, tad viena no ministrijām, kurai prasīt atbildību, ka pēc jūsu īstenoto integrācijas programmu, kuras uzdevums ir ieviest skaidrību, kādā valstī tad bēgļi ir nokļūši, tad tā kā būs arī zināmā mērā kultūras ministrijas un par šo te programmu atbildīgo institūcijas, iespējams, ka ne valstisko organizāciju, kuriem ir deleģēta šī atbildība, tā kā atbildība, tas mums nav izdevies. Protams, ka tas būs jāvērtē un jāanalizē. Kāpēc tas tā ir? Jā, var piebilst, tā atbilde šifrētā veidā, lūk, ir tajā diagrammā redzama, kur redzams ir, kādas ministrijas iesaistās un par kuru jomu, kurā... A kuras atbilde? Kuras atbildības? Tās, kuras... Personīga atbildība kāda ir? Nu tā, kuras kompetence ir, ja cilvēks nav tas, ir būt iesaistāvies. Tā ir labklājības ministrija, kas rūpējās par šo te, ja tā ir... Teiksim, ja cilvēka izglītība netiek atrasts, kā pielīdzināt diplomu, lai varētu atrast darbu Latvijā, tad tā ir izglītības ministrija, kas rūpējās par šo jomu un tā tālāk. Un varbūt tad viena vispārēja lieta, es dzirdēju tādas ļoti pesimistiski vērtējumi līdz šinai integrācijas politikai. Un tomēr ir arī viena gaiša lieta mūsu integrācijas politikā. Latvijā nav radikalizācijas uzskata. Mums pagaidām atšķirībā no daudzām pārtikušām Rietumu Eiropas vai Rietumu zemēm nav radikāla uzskata. Mums pat labām cilvēki turās nu, pieklājības un gaumas robežās uzskata paušanā. Es atmanīju, ka tas pārtāds, ka tā kā ministrē ir vēl citu darbu, tad ja kāds vēlas ar internetu, tad ir būtas, Bet ja drīkst, es vēl vienu ietietu ir pateikt. Man liekas, ka tas, ko es vēlreiz gribu uzsvērt, ka integrācijas process ir pilnīgi noteikti divvirziena process. Un lai cilvēku varētu integrēt kādā sabiedrībā, arī cilvēkam pašam to ir jāvērtas. Tā kā lielā mērā atbildība būs arī paša cilvēku rokās. Cik daudz viņš ir izmantojis tās iespējas, tas attiecīgi valstī tiek nodrošināts. Tas ir arī attieksmes jautājums. Mēs neesam totalitāra valsts, kur visu var atrisināt atsevišķas ministrijas. Tad kāpēc jūs kā ministru kabinets vēlaties par spīti mums gandrīz vai lielākajai daļai ieviest šeit bēgļus?
bez konkrētas programmas ar konkrētiem cipariem. Kā jūs zināt, tad ministru kabinetā nemaz tik vienkārši un viegli šis jautājums nav risināts. Ministru kabinetā gan politikā, gan sabiedrībā par to ir dažādi viedokļi. Tas nav vienkārši jautājums. Bet tas viņš nav, jau ir pieņemts. Tas nav vienkārši jautājums. Ministru kabinetā šis jautājums tika pieņemts, uzsverot, ka labākais risinājums šobrīd ir šis solidaritātes princips, ka Latvija, izvērtējot tās iespējas, kas šobrīd ir, nosaka noteikti bēgļu skaitu, ko ir gatavi uzņemt, tā pašā laikā arī uzsverot to, ka solidaritātes princips attiecās uz daudzām arī citām jomām. Un kā jūs zināt, ir arī dažādi viedokļi par šo te ministru kabinetu lēmumu. Varētu rekur kungs uzdot jautājumu? Mans vēl Sandrs Sarovs, biedrības antiglobālis vadītājs. Mēs esam kategoriski, gan es personīgi, gan organizācija, esam kategoriski pret bēgļu izvietošanu, bēgļu uzņemšanu un izvietošanu. Ja kāds to vēlas darīt privātā kārtā, kā privāta persona, tā ir viņa personīgā darīšana. Bet ja to šo izvietošanu, šī bēgļu izvietošana notiks masveidā uz teritorijā, tad mēs esam kategoriski pret, jo tas vairs nav privāts jautājums, kas ir arī mans un man kolēģi jautājums. Šis, kā likšanējā pieredze Eiropā parāda, ka šis jautājums kļūst katru dienu ar vienu nopietnāks. Viņš ir tik nopietns, ka mūsuprāt tas būtu jālēma ne ministra kabineta ietvaros un pat ne saimas ietvaros. Pats labākais to būtu veidot referendumu visslautības mērogos. Par cik tas, mēs redzam, ka tas netiek darīts, tas nozīmē, ka ministra kabinets pārkāpjot demokrātijas pamatprincipus. Tomēr vēlas ievest 250 bēgļus. Jums un preses kārtībā es paziņoju, ka mēs septembra sākumā uzsāksim nopietnas akciju, nopietnas darbības, lai veiktu šādas pretpasākumus visas Latvijas mērogā pašvaldību līmenī. Jums arī dosim šo informāciju. Arī žurnālisti aicināsim uz preses konferenci. Jo, ja šis jautājums netiek risināts valsts līmenī, tautai nav instrumenti, kā ietekmēt valdību, kā ietekmēt deputātus. Tāpēc mēs veidosim šos pretpasākumus pašvaldību līmenī. Par integrāciju. Ir runa par integrāciju. Jo saprotiet, tiek apspriests temats, kurš ir vispār neizsverams un bezgalīgs. Ja? Jo bēgļi, pareizāk, migrantu plūsma, pašlaik neviens nezina, cik viņi būs lieli, cik viņi pieaugs un kad viņi vispār kādreiz nākotnē apturēsies. Pašlaik, ja konkrēti runa par 250 cilvēkiem, tas ir pieturis punkts, lai patiešām varētu ministrijas un tā valsts iestādes varētu, kā teikt, šo jautājumu kārtot, kā to visu noorganizēt. Ja? Bet šodien ir 250, tas ir šodien. Ko jūs darīsiet? Pēc maza brīža būs 1000, 5000, 10000, 2000, jo, kā pateiks Eiropas Savienības komisijas, tā arī notiks. Saprotiet, šeit bija tikai ministru kabinetā bija ieteikumi mēstu, un runa bija par imigrantiem. Ja? Momentā aizgāja par to, ka ir bēgļi, un tās ir dažādas lietas, imigrantu bēgļi. Pilnīgi sajos tautai to ceļu, ja? Bet jūs tagad spiežat par lietu, kurai nav izmērojama. Ko jūs darīsiet, kad pēc tam būs 1000, 10 un tā tālāk? Eiropa kā miljonus. Un kas jau teica, ka tā nebūs? Paldies. Tas, ko es vēlreiz varu atkārt, un es varu piekrist, ka šobrīd šai globālai problēmai, kas samilst ar katru dienu aizvien vairāk, nav ilgspējīga risinājuma Eiropas Savienībā. Un ir pilnīgi skaidrs, ka šie risinājumi ir mērķiecīgi jāmeklē Eiropas Savienības līmenī. Tā pašā laikā Latvijas valdība ir pieņēmusi lēmumu par šo solidaritāti, un kamēr kādai ministrijai ir dotas kaut kāda konkrēta atbildība. Šai ministriešai atbildība ir jāpild. Vienalga, tā ir kultūras izglītības vai veselības ministrija. Tas, ko es varētu visiem šeit novēlēt, redzot to, cik ļoti atšķirīgi viedokļi pie šī galda, ka vien paši mūsu rokās ir tas, kā šo te patērumu meklētāju jautājumu mēs risināsim. Un tas, ko es noteikti negribētu redzēt, ka patvērumu neklētāju jautājums vēl vairāk sašķiet Latvijas sabiedrību. Un tāpēc, droši vien tā vietā, lai nu, viens otru mēs apkarotu, atcīm redzot vairāk ir jādomā to, kāda varētu būt kaut kāds ilgtermiņu. Tad varbūt pārstējas šķelt sabiedrību. Jā, demokrātiskā sabiedrībā izšķiet vairāk mums. Labi, bet tas... Paldies, ka jūs pateicam, paldies.
prezentāciju, domāju, ka viņš diezgan izsmīdoši, jūs diemžēl nokavējāt sākumu, līdz ar to jūs nedaudz nesapratāt to kontekstu. Es piepiešu ministrē, ka tu viņu pareizi pateicāt, ka tā ir divu virzienu kustība. Man pieredz arī cilvēku Latvijā, kas grib integrējās, bet viena lieta, ko gan es novēlētu, un skatoties uz jūsu prezentāciju, ka jums liels uzsvars tiek uzlikts uz valodu, kas ir pilnīgi pareizi, jā, jo valoda ir nācijas pamats, bet ko gan es neredzēju, tie integrācijas programām ir darbam ar mēdījiem. Varbūt šīs te programmas jums ir iekļautas, bet par cik es strādāju mēdījos, es vēl redzēju to, ka tā ir viena no Nu, manā skatījumā, ja es nedomāju tieši konkrēti jūsu vadībā, bet arī iepriekšējos kultūras ministrijas vadības kļūti, ka es nekārtos vajadzīgi cenzūt, bet ir jābūt šīm programām ar mēdījiem, kur diskursi ir vairāk piešām demokrātiskāks un arī tolerantāks. Ja tas ir kā veids mainīt sabiedrību. Pagaidām viņš ir ļoti netolerants. Bet nu, jums jāpaturprātā, ka Latvijā mediji ir neatkarīgi. Latvijas politiķi. Es saprotu, jā, bet tas nenozīmē, ka, nav, ka nevar veidot kaut kādas noteikti programmas, kuras var, teiksim, virzīt, kur, šis, kur šī tolerants, teiksim, līmenis, tomēr tiek paaugstināts, nevis otrādāk, viņš ir veicināts caur mediju. Jā, un mediju noteikti Latvijā, manuprāt, es uz vairāk, kas nav netoleranti, un tiešām tam, kam tūl vairāk uzmanību jāpievērš, ir darbam ar sabiedrību, jo mēs vienam mācītāju cālīšu gadījumu, sabiedrība bieži vien integrācijas jautājumā var izdarīt daudz vairāk nekā valsts pārvaldes. Tāpēc koncentrēties uz darbu ar sabiedrību, mēs censties visu integrācijas procesu paveikt. Jā, vai mums tāpēc? Jautājums ir par masu. Jā, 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 jā